친절하네. Reiz nepamanās, vai galīgi ne. Mums jāizritinās kaut kā. Jā. Vajag vēl kaut kā sāk. Es tik redzu. Kā lai saka, šis ir jāuztver kā brīdinājums, jo mēs ļoti labi redzam, ka, ja mākslas studenti ir pieteikuši šādu akciju, tad katrā gadījumā pēc sarunām ar augstākajām valsts amatpersonām redzēsim, kāda būs reakcija, un tad arī attiecīgi rīkosimies, vai būs jārīko plašākas protesta akcijas vai ne. Tā kā visos internetā zināms, tā kā tā visā jociņa, un šis ir tāds labs latviskojums, vienkārši, nu, nevajag izvarot mūsu, tā kā, nevajag izvarot kultūru, nevajag izvarot vienkārši prieku, kas padara dzīvi vērtīgu. Demisiju! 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 Demisiju!